Jāņa evaņģēlijas 20. nodaļa. Pirmajā nedēļas dienā, rīta agrumā, kad vēl bija tumsa, Marija Magdalēna nāca pie kapa un redzēja akmeni no kapa noveltu. Viņa skriešus devās pie Sīmeņa Pētera un pie otra mācekļa, ko Jēzus mīlēja, un tiem sacīja: Viņi ir paņēmuši no kapa kungu, un mēs nezinām, kur tie viņu likuši. Tad Pēteris un tas otrs māceklis devās uz kapu. Abi skrēja kopā, bet otrais māceklis aizskrēja ātrāk par Pēteri un pie kapa nonāca pirmais. Viņš pieliecās un ieraudzīja linu autu noviktu, bet pats iekšā negāja. Tad sekodams viņam atnāca arī Sīmans Pēteris un iegājis kapā ieraudzīja novikto linu autu, bet sviedrautu, ar ko bija apklāta Jēzus galva, noviktu nevis kopā ar linu autu, bet atsevišķi satītu citā vietā. Tad kapā iegāja arī otrs māceklis, kurš tur bija nonācis pirmais, un viņš redzēja un ticēja. Tie gan vēl nesaprata, kāpēc rakstiem viņam būs augšām celties no mirušajiem. Tad mācekļi atkal aizgāja uz savām mājām. Bet Marija stāvēja ārā kapa priekšā un raudāja. Raudādama viņa noliecās kapā un redzēja divus eņģeļus baltās drēbēs sēžam, kur Jēzus miesas bija guvējušas, vienu galvgalī un otru kājgalī. Tie viņai sacīja: Sieviete, kādēļ tu raudi? Viņa tiem atbildēja: Viņi ir paņēmuši manu kungu, un es nezinu, kur tie viņu likuši. To sacījusi, viņa pagriezās atpakaļ un redzēja Jēzus stāvam, bet viņa nezināja, ka tas ir Jēzus. Jēzus viņai sacīja: Sieviete, kādēļ tu raudi? Ko tu meklē? Viņa, domādama, ka tas ir dārznieks, viņam sacīja: Kungs, ja tu viņu esi aiznesis, saki man, kur tu viņu esi licis. Es viņu paņemšu. Jēzus viņai sacīja: Marija. Pagriezusies tā viņam ebrejiski saka: Rabūni. Tas ir skolotāji. Jēzus sacīja: Nepieskaries man, es vēl neesmu uzkāpis pie tēva, bet dodies pie maniem brāļiem un saki viņiem, es uzkāpju pie mana tēva un jūsu tēva, un pie mana dieva un jūsu dieva. Marija Magdalēna atnāca pie mācekļiem un pavēstīja: Es redzēju kungu. Un viņa stāstīja, ko viņš tai sacījis. Šīs nedēļas pirmās dienas vakarā, kad mācekļi paidīdamies no jūdiem bija sapulcējušies aiz aizslēgtām durvīm, atnāca Jēzus un nostājies viņu vidū, sacīja: Miers jums! To sacījis, viņš rādīja tiem savas rokas un sānus. Mācekļi, ieraudzījuši kungu, kļuva līksmi. Jēzus viņiem atkal sacīja: Miers jums! Kā tēvs man ir sūtījis, tā arī es jūs sūtu. Then he breathed on them. To pateicis, viņš uzpūta dvašu un tiem sacīja: Saņemiet svēto garu. Kam jūs grēkus piedosiet, tiem tie tiks piedoti. Kam paturēsiet, tiem paliks. Kad Jēzus atnāca, Toms, saukts Dvīnis, viens no tiem 12,
nebija ar viņiem. Citi mācekļi viņam sacīja: Mēs redzējām kungu. Bet viņš tiem atbildēja: Kamēr es neredzēšu naglu brūces viņa rokās, kamēr es nelikšu savu pirkstu viņa naglu brūcēs, un kamēr es nelikšu savu roku viņa sānos, es neticēšu. Pēc 8 dienām mācekļi atkal bija tur kopā, un Toms bija ar viņiem. Durvis bija aizslēgtas, bet Jēzus nāca un nostājies viņu vidū sacīja: Miers jums! Pēc tam viņš sacīja Tomam: Stiep šurp savu pirkstu un lūko manas rokas. Un stiep savu roku un liec manos sānos un neesi vairs neticīgs, bet esi ticīgs. Toms viņam atbildēja: Mans kungs un manas dievs! Jēzus viņam sacīja: Tu tici tādēļ, ka tu mani redzēji. Laimīgi tie, kas nav redzējuši, bet tic. Vēl daudzas citas zīmes Jēzus darīja savu mācekļu priekšā, par kurām šajā grāmatā nav rakstīts. Bet šīs ir rakstītas, lai jūs ticētu, ka Jēzus ir Kristus, Dieva dēls, un vai jums, kas ticat, būtu dzīvība viņa vārdā. Jāņa evaņģēlijas 21. Nodaļa. Pēc tam Jēzus atkal parādījās saviem mācekļiem pie Tiberijas jūras. Redzi, viņš parādījās, kad vienkopus bija Sīmanis Pēteris, Toms Saukstvīnis, Nataniels no Galilejas Kānas, Zebedeja dēli un vēl divi citi viņa mācekļi. Sīmanis Pēteris viņiem sacīja: Es eju zvejot. Tie viņam sacīja: Mēs arī iesim ar tevi. Viņi aizgāja un sakāpa laivā, bet tajā naktī neko nenoķēra. Kad bija jau rīts, Jēzus stāvēja krastā, bet mācekļi nezināja, ka tas ir Jēzus. Tad Jēzus viņiem sauca: Bērni, vai jums ir kas ēdams? Tie viņam atbildēja: Nē! Viņš tiem sacīja: Metiet tīklu laivas labajā pusē, tad atradīsiet. Tad tie iemeta tīklu. Un zivju daudzuma dēļ nespēja to vairs pavilkt. Māceklis, ko Jēzus mīlēja, Pēterim sacīja: Tas ir kungs! Sīmanis Pēteris, izdzirdējis, ka tas ir kungs, apvilka virsdrēbes, jo viņš bija kails, un iemetās jūrā. Bet citi mācekļi tuvojās ar laivu, vilkdami tīklu ar zivīm, jo tie nebija tālu no krasta, kādas 200 ovektes. Izkāpuši krastā, viņi redzēja ogles kvēlojam un zivis uz tām un maizi. Jēzus viņiem sacīja: Nesiet no tām zivīm, ko tagad esat saķēruši. Tad Sīmanis Pēteris aizgāja un izvilka krastā tīklu, pilnu ar lielām zivīm, skaitās 153. Bet tīkls nebija saplīsis, kaut arī zivju bija tik daudz. Jēzus viņiem sacīja: Nāciet uz rīta maltīti. Un neviens māceklis neiedrošinājās viņam jautāt, kas tu esi, jo viņi zināja, ka tas ir kungs. Tad Jēzus nāca, ņēma maizi un deva viņiem, un tāpat arī zivis. Tā bija jau trešā reize, kad Jēzus pēc augšām celšanās no mirušajiem parādījās saviem mācekļiem. Kad viņi bija pabrokastojuši, Jēzus Sīmanim Pēterim jautāja: Sīmani, Jāņa dēls, vai tu mīli mani vairāk nekā šie? Tas viņam atbildēja:
Jā, kungs, tu zini, ka es tevi mīlu. Viņš tam sacīja: Gani manus jērus. Jēzus tam jautāja vēl otrreiz: Sīmani, Jāņa dēls, vai tu mīli mani? Tas viņam atbildēja: Jā, kungs, tu zini, ka es tevi mīlu. Viņš tam sacīja: Gani manas avis. Trešo reizi Jēzus tam jautāja: Sīmani, Jāņa dēls, vai tu mani mīli? Pēteris noskuma, ka viņš tam trešo reizi jautāja, vai tu mani mīli, un viņam sacīja: Kungs, tu zini visu. Tu zini, ka es tevi mīlu. Jēzus tam sacīja: Gani manas avis. I am telling you the truth. Patiesi, patiesi, es tev saku, kad tu biji jauns, tu apjozies un gāji, kur gribēji. Bet, kad tu kļūsi vecs, tu izstiepsi savas rokas, un cits tevi jozīs un vedīs, kur tu negribi. And take you where you don't want to go. To viņš sacīja, norādīdams uz to, kādā nāvē Pēteris pagodinās Dievu. Peter would die and bring glory to God. Pēc tam Jēzus viņam sacīja: Seko man. Pēteris apgriezies, ierauga sekoja mācekli, ko Jēzus mīlēja, un kas tajā mīlestā noliecies pie viņa krūts, bija jautājis: Kurš tas ir, kas tevi nodos? Viņu redzēdams, Pēteris Jēzum jautāja: Kungs, bet kā ar šo? Jēzus viņam sacīja: Ja es gribu, lai viņš paliek, kamēr es nāku, kas tev par to? Tu seko man. Tā brāļu vidū izplatījās runas, ka šis māceklis nemirs. Jēzus viņam nebija teicis, ka viņš nemirs, bet gan: Ja es gribu, lai viņš paliek, kamēr es nāku, kas tev par to? Šis māceklis ir tas, kurš par visu šo liecina un ir uzrakstījis, un mēs zinām, ka viņa liecība ir patiesa. Ir vēl arī daudz cita, ko Jēzus ir darījis, un ja to visu pēc kārtas uzrakstītu, tad man šķiet, visa pasaule nevarētu uzņemt sarakstītās grāmatas. The books that would be written.